pavisam cita lieta. Burbīgais, fantastiskais, draudzīgais, darbīgais, apburbuļojošais un leģendārais Pifs! Mēs ar Pifu gribējam viņu pārvaldīt! Tas nevar būt, jo Herkules ir ļoti mīlīgs, kaķītis! Jā, pareizi! Miau! Es teicu, ka šeit ir netīrs. Miau! Šeit nevis miau! Miau! Viens! Divi! Padodos! Miau! Miau! Herkules! Ure, atkal mājā kārtība. Jā.